Re, viss ēters ir te! Daļa pašvaldību Latvijā kara bēgļiem no Ukrainas kā mītnes vietas ir ierādījuši skolu, internātus vai studentu dienesta viesnīcas. Ja sākoties karam, Covida ierobežojuma dēļ mācības notika attālināti un gultas vietu pietika visiem, tad gaidot jauno mācību gadu tas tā var nebūt. Tāda situācija var izveidoties Ventspilī, kur jau šobrīd bēgļus no karas kartās Ukrainas vairs nepieņem. Šobrīd Ventspilī ir reģistrēts 605 no Ukrainas iebraukušie civiliedzīvotāji. Iespējams, Ukraiņi ir vairāk, jo kāds pilsētā uzturas arī caurbraucot vai uz īsu brīdi. No reģistrētajiem vairāk nekā puse apmetušies īrētos dzīvokļos vai pie draugiem un radiem. Bet pārējiem Ventspils pašvaldība ierādījusi naktsmājas Ventspils augstskolas dienesta viesnīcā, kur sadzīve jādala ar studentiem. Gan mūsu studenti saprotoši, kolēģi, ja, un tāpat arī ir patīkami, ka šie Ukrainas civiliedzīvotāji sveicinās jau latviešu valodā, un arī ir ļoti pateicīgi, ka viņi var šeit dzīvot. Studentu kopmītnes izmanto gan tehnikumu, gan augstskolas jaunieši, un sadzīves jautājumi jārisina kopīgi. Visgarākās rindas veidojas veļas telpā, kur pieraksts var būt pat pēc pusnakts, jo ģimenēm ar bērniem veļas daudz. Kad atnāc mazgāt pēc sava pieraksta, citi vēl nav paspējuši, ja mūs ir daudz. Grafiks ir nobīdījies un viss aizkavējis. Ir arī tā, ka visiem leduskapī vietas nepietiek, nav kur likt produktus. Darba dienās Ventspils augstskolas studentu viesnīcas gaiteņi ir klusi, jo vairāk nekā puse Ukrainas bēgļu jau atraduši darbu. Darija un Arina šorīt aizgulējās un neatrodas bērnu vasaras nometnē. Viņu mammas strādā un bērnus pieskata vecmāmiņas. Visiem jau vietas pietiek, bet gribētos vairāk. Ukraiņu koordinātori Ventspilī informē, ka šobrīd te izmitināti 244 Ukrainas iedzīvotāji. Diemžēl pieplūdums no Harkivas un Doņeckas reģioniem turpinās. Pārsvarā viņi ierodas caur Krievijas robežām. Vairumā gadījumu tās ir ģimenes ar bērniem. Ventspilī, tāpat kā Rīgā, pašvaldības ierādītās naktsmītnes jau ir aizņemtas. Gultas vietas tiek piedāvātas vien tad, ja kāds aizbrauc. Nav jau aiz kalniem 1. septembris. Atgriezīsies studenti, jā. Un mēs zinām, ka augstskolas kopmītnēs dzīvoja arī tehnikums audzēkņi, ja, un muzikas skolas audzēkņi, tā kā tas skaits priekš viņiem arī būs nepieciešams. Un lielāku skaitu noteikti nevarēs uzņemt, tā kā ap tiem 250 vietām ir jārēķinās. Ventspils augstskolas dienesta viesnīcā ir kopumā 600 vietu. Studentiem un skolēniem rezervēts ap 400. Sākoties mācību gadam, iespējams daļa bēgļu ģimeņu, kurās ir skolēni un studenti, dosies atpakaļ uz Ukrainu. Līdz ar to atkal atbrīvosies vieta citiem ukraiņiem, kas, kā piebilst pašvaldībā, šobrīd ir vienīgā iespēja uzņemt vēl kādu. Gonda Pūrnieciņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija.